Re, viss ēters ir te! COVID-19 jaunā omikrona paveida izplatības dēļ valstī izsludinātā ārkārtējā situācija tiks pagarināta līdz 28. februārim, tā vakar lēma valdība. Vienlaikus Saeimas opozīcijā esošās Zaļo un Zemnieku savienības līdz priekšsēdētājs Edgars Tavars paudzes nostāja, ka šis valdības pieņemtais lēmums esot bijis apzināts un politiski izdevīgs. Ar Edgaru Tavaršu arī mēs esam sazinājušies. Labrīt! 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 Sveiciens jums arī jaunajā gadā. Ja mēs runājam par šo jūsu nostāju, es tomēr vēlos precizēt. Vai tas nozīmē, ka Zaļo un Zemnieku savienība neatbalsta ārkārtējās situācijas pagarināt, kas faktiski noteikti, lai ierobežotu vīrusu izplatību mūsu valstī un nepieļautu ārkārtīgi kritisku situāciju Latvijas slimnīcās? Tas no šodienas ar skatu punktu no situācijas, kādā mūsu valsts ir augsto saslimstību, nebūt nekādā gadījumā tieši to nenozīmē. Tas nozīmē to, uz ko mūsu kolēģis citas ar Balaini kungs arī frakcijas vārdā, noslēdzoties faktiski pagājušajai sesijai, skaidru gaišu brīdināja visus koalīcijas partnerus un arī Saeimas kolēģis uz to, ka var šim lēmumam, kad ir ilgstoša sabiedrība un vairākas nozars turētas cieši aizslēgtas faktiski, kas strauji uz svētkiem, faktiski pāris dienas pirms Ziemassvētkiem paziņo, ka būs ļoti liela brīvība, ņemot vērā, ka to ir šis jaunais omikrona paveids, ka varbūt ļoti nopietni sekas, ka var iet uz augšu saslimstību, ka tā vietā, lai mēs iziet no ārkārtas stāvokļa jau pēc jaunā gada, visticamāk var nonākt tādā situācijā, kad ārkārtas stāvoklis būs jāpagarina, ka saslimstība kāps, hospitalizēto cilvēku skaits kāps. Un kā mēs redzam, faktiski šobrīd šie dati, šīs, diemžēl, šīs mūsu negatīvās prognozes piepildās pilnā apmērā, un tieši tas arī notiek. Lai izdabātu faktiski uz dažām dienām sabiedrībai, atļaujot faktiski, atlaižot visus grožus, mēs esam nonākuši šajā konkrētajā situācijā. Šajā sakarā vienkārši trīs lietas jāpasaka. Pirmā lieta ir, es domāju, ka mēs visi saprotam, ka mums ar šo COVID-19 vīrusu un tā dažādiem paveidiem nāksies sadzīvot ļoti ilgu laiku. Mums ir jādara viss iespējamais, lai mēs atdzīvinātu savu ekonomiku, savu tautsaimnieci, lai mums ārējais parāds neuzkāptu tādā kosmosā kā tagad. Otra lieta, piedodiet man, ārkārtas stāvoklis šobrīd nozīmē tikai vienu valdībai, ka viņi faktiski bez iepirkumiem var tērēt šo naudu, jo daudz ierobežojumi ir tādi nepieciešamie veselības apsvērumi pēc, viņi var saglabāties arī ārpus ārkārtas stāvokļa laika. Bet, es saku, vēlreiz ārkārtas stāvoklis dod lielāku finansiālo tērēšanas brīvību koalīcijas partijām. Un trešā lieta, protams, tas, ko mēs redzam, tas, kas īstenībā diezgan traģiski, šobrīd notiek ar ekonomiku un ar to, ka valdība nespēja sagatavoties, jo gan šim nav sagatavojusies faktiski šim esošajiem vilnim, kurš ir faktiski no jau nulli kā klāt, gan mēs dzirdam un redzējām, kas bija budžetā, kad medīķi saka, nepietiek, gultas vietas skaits jaunais potenciālais nav sagatavots, un tā gatavība šim COVID-19 paveidam reālā, nevis pēc premjera vārdiem vai pēc ministra vārdiem, ir ļoti, ļoti zema. Un plus vēl šobrīd ļoti nopietna enerģētiskā krīze, ko nerisina valdība, ko cits starp pat Zaļo Zemnieku savienībā jāsniedz priekšlikumu parlamentā, ko mēs esam izdarījuši. Tas viss sumējas tādā milzīgā haosā, par ko ir atbildīga koalīcija. Runājot par iespējamiem turpmākiem ierobežojumiem, pat labā ierobežojumi palikuši tādās apmērā, kādi tie bijuši līdz šim datumam, kas ir tas, ko atbalstīt Zaļo un Zemnieku savienību? Viens no variantiem – stingri ierobežojumi pakalpojumi zaļajā režīmā vai ekonomiskā tāda, ja tā varētu teikt, brīvlaišana, bet maksāšana ar saslimušajiem un mirušajiem slimnīcās? Pirmam kārtam ir jāsaprot, vai zaļais režīms, viņu īstenībā nevajadzētu saukt par zaļo režīmu, tas nav nekāds zaļais režīms. Zaļais režīms simbolizē zinām brīvību. Tas režīms nesimbolizē absolūti nekādu brīvību arī cilvēkiem, kuri ir vakcinējušies. Punkts viens. Punkts divi, otrs no ekspertiem skaidri gaiši jāsaprot, vai šīs konkrētais COVID-19 paveic, vai no viņa var izsargāties 100% vai katrā ziņā ar 70-80% varbūtību, ja tu esi pilnībā vakcinēts. Ir jābūt skaidram eksperts slēdzienam. Un ja mums eksperts skaidri gaiši pasaka 1, 2, 3 soļi, profesionāļi, nevis es atvainojos pianists pateiks, ko cilvēks drīkst darīt, ko nedrīkst profesionāļi medicīnā. Ja viņus to norādīs, tad zināmā mērā tas ir jāņem pamatu, lai racionāli domāt par saprātīgiem
ierobežojumi. Katrā ziņā, lai mums nebūtu jāslēdz skolas, katrā ziņā, lai mums sporta nodarbības un veselības profilakses pasākumi būtu pieejami arī 12-gadīgiem, 13-gadīgiem bērniem. Tavar kungs, pārtraukšies mazliet, jo, nu, diemžēl ir tā, ka eksperti arī visā pasaulē šobrīd saka, mēs nevaram jums skaidri pateikt, jo vienkārši Omikrons vēl ir pārāk īsu laiku, mēs vēl precīzi nezinām. Jā, nu, diemžēl, valdība arī jāpasaka tas, ko viņi ir izdarījuši uz Ziemassvētkiem, lai izdabātu cilvēkiem politiski parādīt, ka mēs uz Ziemassvētkiem, jūs varat sanākt visas ģimenes kopā, varat sēdēt krogā, es atvainojos ļoti arī līdz uzvarai, ka tā bija ļoti bezatbildīga un faktiski ļoti daudziem iespējams nāvīga, nāvējoša rīcība. Nu, būsim jau godīgi, pagos tāpat jau pēram bija apmeklētāju skaita ierobežojums, vienkārši darba laiks bija pagarināts. Bet sakiet, viens būtisks tāds palīgs cīņā pret vīrusiem, ņemot vērā, ka Covid ir aerosola infekcija, tas, protams, ir sejas maskas. Tās ir medicīniskās sejas maskas, vēl labāk tie ir FFP2 respirātori, un to gan starptautiskie eksperti arī ir uzsvēruši un uzsver. Ja valdība lems, ka publiskajās telpās ir jāvalkā šīs medicīniskās maskas vai FFP2 respirātori, un ja tiks arī nodrošināts, ka tiešām katrs Latvijas iedzīvotājs var saņemt sev pēc vajadzības šīs te speciālās maskas, vai Zaļo un Zemnieku savienība šādu valdības lēmumu atbalstīs un balsos par? Jā, paldies. Pirmkārt, ir ļoti svarīgi, lai cilvēki var socializēties ar vai bez maskām. Otrs jautājums ir tas, lai cilvēki var klātienē gan strādāt, gan iepirkties un tam līdzīgi. Otrs ir jautājums nevis valdība, bet ja valdība šos lēmumu balstīs tiešām uz ļoti precīzi ekspertu argumentāciju un uz ekspertu viedokli, es neredzu iespēju kādu argumentu, kāpēc mums būtu jāstājas pret tiem ekspertiem. Nē, es citas starp jau pirms pusotra gada aicināju valdības tieši stingri sekot ekspertiem, lai nebūtu šāda haotiskā rīcība daļai, kāda ir bijusi līdz šim. Ekspertus to aicina, profesionāļus to aicina, tad es neredzu variantu tādam variantam iebilst. Ja, eksperti, tā skaitā arī es saprotu no jūs teiktā Latvijas medicīnas zinātnes eksperti noteikti. Izvēlēties un tieši šīs maskas nesāt, tad Zaļo un Zemnieku savienība balsos par. Ja cilvēkiem tas būs pieejams, ja tas būs visiem saprotam un ir argumentēts kādās vietās un skaidri un gaiši kritēriji un nebūs tur pretrunu vai šaubu, vai tā kā tas bija līdz šim atbildīgajā komisijā, ko vadīja EKP biedrs slēdzot opozīcijas kolēģiem mikrofonu ārā un pat nedodot iespēju ne tikai neuzdot jautājumu, bet arī nedodot iespēju komisijā balsot, jo notiks racionāli un skaidri. Es neredzu arguments, kāpēc nav šādu priekš.